Labrīt visiem! Es runāju klusām, jo ir 5 no rīta. Es pamodusies, es tagad dzeru tēju un ēdu brokastis. Un, jā, mēs brauksim uz Valmieru. Sveiki! Tagad es varu runāt, tagad jau ir kaut kādi bez 10-6, man vajadzēja jau būt pakaļ. Bet viņš laikam vēl brauc. Jā, mēs braucam uz Valmieru, ja es redzētu vakardienas vlogu, kur es visu laiku runāju, tad jūs kaut ko zināt. Es īstenībā ļoti labi jūtos, es domāju, ka būs trakāk, bet ir tā kā, nu, es nejūtos slikti. Es domāju, ka es neizgulēšos, bet ir okei. Tā kā, jā, tad jau es jums rādīšu, tā kad braukšu un visu kaut ko es darīšu. Labi. Šodien ir piekdiena. Ne, būs 20. aprīlis. Jā, 20. Jā. Mēs brauksim uz Valmieru, mēs tagad aizbrauksim kā pa ceļam. Paņemsim valsts, ģimnāzijas cilvēkus. Un jā, es klausīšos mūziku savā krūtajā vecajā telefonā. Es arī. Tikai tev nav vecs krūts telefons. Tev ir mēram vecs. Jauns labs telefons. Un jā, tas arī viss. Tiksimies vēlāk. Jā, bet vismaz kāds māk paveikt nevis. Nu jā. Nu jā, nā tā, nu jā, es tā parasti daru. Nu jā, un tā, visi izgriežu kadru vienkārši tā. Super. Ir 7:28, ja kāds interesējās. Mēs jau stundu braucam no Jelgavas tehnoloģiju vidusskolas, vai jūs atvainies par akstu? Jā, mēs braucam. Ripojam. Es nezinu, kas tas tāds ir. Brum. Elektrostācija, tu pārveido enerģiju par elektrību. Fizika. Kurā man ir 2 jau 2. gadu. Labi, nē. Man tagad ir apakš 5 dēļas. Jā, silts. Nu, davai, nu. Tiešām tā ir papīra notumt. Tualetē ir papīrs. Nu, jā, jā, un tur tagad iesim jāstīst. Nē, nu, tu jau var... Es aiziešu un tāpēc. Mēs esam Rāmkalnos. Te vēl ir sniegs. Nice. Un pēc tam mēs braucam tālāk. Jūs gribējāt, lai es jums mīlbēju. Sam nopirksim. Jā, sam. Pagad, ej, Antonēs. Antons Bērt, sekojiet no visi Instagramā. Pīp, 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 neviens nesekojiet viņai. Sekojiet! Mēs pārģērmāmies? Jo! Man iztastīja briesmīgi liners. Viss tumšāk no visiem. Tu tur daudz. Un viss savādāk no visiem. Bet... Es palīdzu šķaudīšu. Uz veselību. Pagaid. Uz veselību? Pagaid. Tu nešķaudīsi? Uz veselību. Uz veselību. Jā, man ļoti nepatīk, kā man izsās laineris. Viņš kaut kādā dīvaini šodien. Bet nu, vienalga. Nu. Bet mēs nezinām, vai tur var iet, so... Pirmajā, otrā, trešā. Tā izskaņā, pirmā,
ejam iekšā. Es eju jau cilvēks. Jā, bet tur kā vēl mums nesēršu. Mēs bijām domājuši, ka šī vēl mēģinu. Tad mēs to pusi ejam uz ceturto. Reku šito. Te skaņokarās. Te. Ja tur nav neviens. Rezervē. Ejam tu. Nāc uz ložā? Es nāc, ja pasaku čau. Droši. Mēs atnācām uz ložām, bet nu jā. Mēs esam bija. Jūs, ka neviens neiedomājas atnākt īstenībā? Mēs vienkārši esam gudrākie šīs. Esam gudrākie. Tāpēc ir tūs tiks jau brīsīgāk. Tāpēc ir. Ko mēs noskatījāmies? Vienīt grib gulēt. Mēs no... Ovis vēl. Mēs noskatījāmies, kā cilvēks dzemdē pieaugušus cilvēkus, vasos 20 apmēram. Zināsimies īstenībā lietuviešu izrādi, kas bija ļoti interesanti. Tā kā tu valodu nesaproti, bet tā kā izrādi to pašu, tā kā, kas kultētie caktie spēlētos, kā saproti, kaut ko sēties izprast, kas ir jauki. Tur var iet īstenībā, tur ir ļoti forši sēdēt. Mēs... Man ir draugs. Lauris. Es atceros tagad atcilsētas sētkus. Varavīksne. Tagad es redzu, jā. Tāpēc kā... Varavīksne! Jau tiešā. Riktīgi. Jēj! Čabēt! Rīt labāk nerunā viņu kāds. Čau, Jūlī! Čau, Jūlī! Tad ir Jūlī, kur grib būt kamerā, un tad vieni atkal tu filmē man. Nu, ejam! Bye, bye! Vai tu tādu priekš savā vloga? Es tev zinu, ka tu neesi tāda. Ripoja leja, baiba no kal. Dobājak. Sveicināt kādu. Atkal Jūli. Ko tu teici? Labu apetīt. Jūli, papras, ko viņa teica viņa. Beidziet ļaut. Čau. Šis ir labklājības bumba. Sēdējiem iepazīstieties. Tas ir tik dīvaini, bet jā, mēs esam sportsālēs, tikko piepūcām Madrids. Prašu gulēt un jā. Mums ir 6 vakariņas un tad mēs iesim ēst. Jēj! Es tikko, kā jau sēdzies, iekārtojos. Un mēs saņēmām uz limītes. Un es iešu un iešu par festivālu. Kā tu tā drīksti teikt? Uzlīme jau skaista, bet zīmējums ir tāds savāds. Pieklājīgi sakot. Nē, viens! Viens! Tagad ir kaut kāds folks, jā. Ok, happy end. Čau, Laura. Nozīmē tās logi. Čau, Laura. Nu, nečika. Viņš stāv pa vidu, tad var. Jā, lūdzu, negrūst durvis, griežas automātiski. Negrūsties. Second child.
gribētu mani gan jauka redzēt, bet jebkurā gadījumā, elo! Mēs ejam pa Valmieru, cik pulkstens? 10? 9.50. Mēs izdomājam, 9.50. Nē, Laura! Jā! Jā! Kāpēc jūs esat tik tīzlis? Un es pat, ja tev mamma skatā šo vlogu. Mana mamma? Es esmu tieši nelīgi. Labi, nomērnies, ej prom. Manai mammai būs tas foršs, atraujies. Tātad. Mēs izdomājam staigāties pa pilsētu. Nu, jo tur ir bala, bet tur nespēlē vēl pagaidām dzīvā mūzika. Nu, un arī nemēs negrib iet dejot, so... Mēs laikam tagad nedaudz pastaigāsimies. Un tad ejam uz Valsts ģimnāziju. Are you ready now? I'm ready now. Tev tik nice akcents. Ak, Dievs! Tātad, es esmu uzliktas kosmētiku, mēs paēdām rokestis un sakārtojām mandas, nu vismaz es sakārtojām mandas. Jā, mums bija manā putra revarī, un tad bija maize. Un izrādījās beigās, ka ļoti salt. Jā, vai ne? Bet viņi bija garšīgi. Nē, viņi bija garšīgi, tikai ar saku, man nevarēja sēdēt, kas ņopē. Tā kā paēdz, pagaršīgi. Tu vispār neko nēd. Ko? Es apstulbu! Tarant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 ar
Uzreiz skaļāk. Hello. Čau, čau. Čau, nesakļā. Ups. Vēlums. Tātad mēs bijām pastaigāties pa Valmieru. Kas ar manu aci? Kā tu runā? Uzliet spī. Es nemāku. Mēs ēdam tagad čipsus un mēs tam mēs iesam uz 12. Uz izrādi. Tā kā, jā, life is good. Laura, pasmai. Es mīlēju man pantus. Krasīju tam baudu. Vasiet kā vecu papi naudu. Nāsie mani šovakar, nāsie mani srīt. Tegu prātu. Jaunsam tevu līdāvi. Vai jau man iegu prātu. Sveiki visiem, tātad es esmu atpakaļ mājās, es esmu nedaudz apaukstējusies. Wow, un es nezinu, kā nokaupot. Bet tagad ir jau svētdiena, jau nākamā diena, un mēs brauksim ciemos pie manā onkoļa, un man ir jāatvadās no šitē, un es tik ļoti negribu. Man kaut kur jābūt nezinu. Basic. Es jūtos tik skumi. Tā kā šo te nevar izvilkt ārā, jo viņš ir tāda. Un tad ir tāds. Bija jautri, un manis pietrūkst, bet, nu, jāatgriežas realitātē, un jāsāk atkal iet skolu, un jāsāk visu kaut ko darīt. Es domāju, kad es šeit šo vlogu pabeigšu, jo man paliek skumji viņu, gan jau, ka paliks skumji viņu montējot, bet, nu, jā, tad jau tiekamies citā vlogā. Tā!